interesētu, kādas problēmas Latvijā pastāv, lai bērni ar invaliditāti varētu mācīties vispār izglītojošās skolās? Galvenais jau tā pati piekļuve. Es nezinu, ja tieši ratiņos sēž, tur nav tādu augšā braucamo, vienkārši kāpnes ir. Droša un atbalstoša vide ir tādā gadījumā, ja cilvēks, kam ir kustību traucējumi, brīvi var iekļūt skolā, brīvi var pārvietoties pa skolu un brīvi var nokļūt katrā stāvā. Ir vajadzīgas piemērotas telpas, ir vajadzīgs piemērots klases aprīkojums. Saki, lūdzu, kāpēc tev patīk mācīties vispār izglītojošā skolā kopā ar pārējiem normāliem bērniem? Tāpēc, ka es labāk jūtos sabiedrībā. Tieši tādā sabiedrībā es jūtos pilnvērtīgi, un vēl es uzskatu, ka programma, ko dod parastā skolā, ir daudz labāka nekā, piemēram, programma speciālā skolā. Svarīgi, lai bērni justos droši skolā, lai viņiem būtu kontakts ar pieaugušajiem, lai viņi justos droši, ka viņi var jebkurā brīdī pieiet pie sava skolotāja vai pie pēcpusdienas skolotāja vai pie jebkura darbinieka skolā, un ka šis cilvēks pieaugušais viņu sapratīs. Visi bērni tiek pieņemti tādi, kādi viņi ir, un ņemts vērā viņu īpašās vajadzības, viņu veselības stāvoklis, un tas, kas mācību process virzīts uz to, tas, kas šim bērnam nepieciešams, balstoties uz pozitīvo, ko viņš var izdarīt, nevis to, ko viņš var būt, uz ko viņš nav spējīgs. Paskaties, kāda krāsa tev ir? Zaļa. Un kāds ir cipariņš? 1. Jā, liec jūsu malacis, labi. Saki 2. 2, jā. Malacis, pareizi? Jā. Malacis. Vai bērni ar invaliditāti ir bīstami citiem bērniem? Nē, es esmu ar tādiem mācījies kopā. Pilnībā nav nekāda. Viņi ir tieši tādi paši? Jā.
Nu, nedaudz savādāk, bet cilvēki tādi paši vien ir. Visi it kā tādi pretīm nākoši studenti, visi saprot, it kā visi pierod, sākumā bija tā atturīgi, bet pagāja kāds 2 nedēļas, 3 nedēļas, it kā visi pierada. Ir arī bijuši gadījumi, ka asistents nevarēja būt klāt, vai ne, un man vienkārši aizved man uz lekciju un pēkšņi mainījās kabinē, bet es viens pats biju. Es domāju, kas būs? Bet pienāca klāt kursa biedri, vai ne, neatstāja, negāja prom, pienāca klāt, piedāvājās, paņemt pie rokas, aizvest uz to citu kabinetu, ka mainījās, vai ne. Un arī pasniedzēja, es it kā liekas ļoti pretīm nākoši. Ir arī bijis, ko tiešām nevar neredzīgais izdarīt. Viņi nāk klāt un prasa, kā būtu labāk to vidusceļu meklē kopīgi. Sabiedrībā daudz klišejas pastāv, un pamazām jāmēģina no viņām atbrīvoties. Un kā pasniedzējs teica, pusi dzīvi mēs uzspiežam sev šīs klišejas, un otru pusi mēs mēģinām tikt no viņām vaļā,